mans sieviņš. Pusties kāds viņš klikš. Kaupi. Jā, sieviņš. Apmēram. Apmēram. Jā, viņa tāpat. Vīnogam. Vīnogas, vīnogas. Nu, skaistums. Nu, te redzim, ka varēs izņemt. Oj! Nē, davai. Nekas kā dvaini. Pirmo varbūt grūtāk izņemt. Jā. Jā, pārējos būs jau vieglāk. Tu visas labumiņas man izņem. Rekas. Tik rodas. Nu jā, arī otrais jau smukļi. Jā, o, paskaties, jā. Tā kā kaut kā tā. Dieties, kāds skaistums neaprakstāms ir.